domāju, ka mēs varam jau pamazām atgriezties savās vietās, jo brīnišķīgi ir tas, ka mums atkal ir saule un ledu esam izžāvējuši un varam turpināt mūsu priekšnesumu. Es saprotu, ka visi ir visur, jā, jo mums ir gan dažādi audumu darinājumi, gan dažādi suvenīri un ēdienu un dzērienu un medus un kas tikai vēl nav un var taisīt īpašus latviskos kūpināmos stienīšus vai kociņus, kā viņus sauc, un ir ēdieni un dzērieni. Un aiz mājas ir loka šaušanas darbi. Jā, un lūk, pats jaunākais paziņojums ir tāds, ka aiz mājas ir pieejama arī loku šaušana, tā kā iespējas ir dažādas, un tā kā skaņa izplatās, kā zināms, visos virzienos, tad jūs varat atlaikt, kur jūs arī atrastos, jūs vienmēr dzirdēsiet arī tos, kuri šeit uz mūsu šīs te skatuves, Katla kalna festivāla skatuves sniedz savus priekšnesumus. Un tā, nākamos, ko mēs aicinām, mums ir liels prieks, jo patiesībā šī ir īpaši ļaudis. Latvijā ir ērgļu, nu, es lietošu vārdu novads, jo tas ir ar savu bagātību, muzikālo bagātību, ļaudību un visu to, es tieši tā viņu arī vēlos nosaukt. Un tad ir tur blakus ērgļi, traukļi, kur ir traukļi, un tad ir krauklēnieši, un tagad jums būs iespēja redzēt īstas krauklēniešas šeit. Lūdzu. Vicemē auglis griezamies un ir svarīgi, lai stāv. Un mums arī ļoti labi stāv šie skaistie kabači pie visiem jūsu dārzeņiem. Mēs dodamies uz skatuves, bet pa ceļam es izstāstīšu par to, ko mums tikko Andris pieteica par ērgļiem un par kraukļiem. Ir vēl tiešām tā, ka mēs esam savā novadā, bet mēs esam Cesvēras novadā. Bet Kraukļu pagasts kādreiz bija viens no bagātākajiem pagastiem. Pat Jurjāna Andrejs rakstīja, kā tur līgojas rudzu grūvas. Visiem citiem vajadzēja no tā mācīties, cik Kraukļu bija bagāti. Bet to, ko Andrejs stāstīja, bija man kādreiz bērnu folkloras skola. Un uz dziesmu svētkiem gatavojoties, visiem vajadzēja braukt pēc saviem uzrakstiem. Un mēs nojoties skolē ar namiņā, viņš saka, kas jūs tādi? Mēs Kraukļu. Ja to mums to uzrakstu, nāk nākašie, kas jūs tādi? Mēs ērgļi. Nu, gan salidojuši. Nu, tā mēs arī esam atlidojuši pie jums. Un tas, ko mēs šodien dziedāsim, būs alus dziesmas. Alus dziesmas gan no Broņislavas Martuževas, piedodiet pārlikām latviski, Grūzīšu mātes alus dziesmas, un arī dažas alus dziesmas, kas pierakstītas Kraukļos, jo man liekas, ka rudenim alus piestāv. Jā, protams, tātad mums būs Balcijā ir Oktoberfests, mums būs savs alus festivāls, paldies jums par to, jā. Pirmēr jūs gatavoties, gribu pateikt, ka tad, kad es pirms daudziem gadiem pievērsos šai folkloras kustībai un šai darbībai, tad viens no tādiem aprīnojamākiem manām ausīm gabals bija ērgļu godu balss, stādziedāja dārunāja. Es zinu, ka viņi to laiku dziedāja visas sevi cienošas kopus un man no tā laika kaut kā. Šis novads asociējas, vienmēr šī puse asociējas ar šo brīnišķīgo dziesmu, tā tā brēgļi, par kaukļi un visi pārējie putni. Labi, paldies, lai jums labi par dienu šodien. Jā, un vēl jautājums, kas tas pitītis ir? Amatīs, vai? Par pitīti, mēs pirmo dziesmu biedājām par pitīti, vai jūs zinat, kas ir pitīts? Tas ar asfaltu nav saistīts. Tas ir tas melnais putnis, ko sauc par
Krauka. Pitīts ir krauks. Turek. Jā, visiem ir jāskan tagad droši. Man iet sūt uzreiz senē. Nāciet drusku domāk, jā? Droši. Jo vienkārši būs kvalitatīvākas mēs. Tas ir jūs. Tagad vispār jau valsts
dziesmas piederas dziedāt vīriem, bet nu mums daļa vīri no kartupeļus, daļa sēž pie mīķa un ķer zivis, un tad nu mums tomēr tie varinātie ir, kas kādu olas dziesmu varēs arī nodziedāt. Certu miešu alu, kā varētu padarīt. Certu miešu alu, kā varētu padarīt. Ņemtu līga viņu, kā varētu saderēt. Ņemtu līga viņu, kā varētu saderēt. Sader vieti sarapīni vienas Divenā. Sāver miezi sārāpīni, vienas mucas dīpenā. Kūžam tautas nesādērā ar manīmi tiņiem. Kūžam tautas nesādērā ar manīmi bādiņiem. Jā, kur tu nav sešana, ja nav dziedāša? Labāk manu iesāliņu, ciemā dzūkas apēdušas, ciemā dzūkas apēdušas. Nekā manu alutiņu, nekā manu alutiņu, besties mami nodzēruš, besties mami nodzēruš. Kādi bija tie ļautiņi, kādi bija tie ļautiņi, Klusiņami alu dzer, klusiņami alu dzer. Es nevaru klusu māju, es nevaru klusu māju. Iesāliņa pataisī, iesāliņa pataisī. Iesāliņa malti gāju, iesāliņa malti gāju. Bīti liku kāpatā. Uz sakariem mēs atvedām ne tik vien divus skaistus lielus kabačus, bet arī ļoti daudzas gažas zālītes. Un mēs gribētu aicināt tādus ekspertus, kuriem pašiem rāzā aug kaut kas zaļš, vai jūs varēsiet pateikt, kas ir šīs gažas zālītes, kas ir mums līdzi. Vai būs kāda drosmīga meitene vai kāds puisis vai kāds vīrs, kurš pie mums atnāks. Jūs jau redzat, tur dažas jau var redzēt kā malu un jums liekas ļoti pazīstams. Kamēr drosminīgi nāk, pastāstīšu, kādreiz mēs domājam, ka latvieši tādi pelēki un pazīst tikai piparus un sāli un vēl laulapas. Tādēļ ļoti daudz garšvielas mēs audzējam savā dārzā. Un tās visas ir izaugušas un lūdzu mēģiniet atpazīt. Kurš nāks? Nākat drosminieki. Nav jau grūti. Jā, ne, jums par to nekas nebūs, vai būs kaut kas ļoti patīkams. Vai vilksiet pašas, vai vilksiet pamienai, vai pašas vilksiet, vai man vilk? Nu vilkat. Jā, un kā pie daugšanu arī sauksiet, kas tas tāds ir? Lūdzu. Nav. Vēl? Parādies uz otru pusi viņiem arī. Pareizi, selerija. Selerija. Vai ko varat pateikt par seleriju? Es te piebildīšu drusti. Selerija ir ļoti gardi salāti, bet ar āboliem piemēram. Bet tur ir tik daudz vitamīnu A, B, B1, B2, B6, C ir kālijs, fosfors, kalcijs, daudz snāzīs. Samazina aminostābes, samazina asinsspiedienu, slikto holesterīnu un cīnās ar vēzi. Jā, šis ir labu. Nākošo. Es vilkšu kaut ko asu. Peperons, jā? Ja? Vau!
Čilija. Pareizi. Pastāstīšu drusku par Čiliju dažus vārdus. Tas man pēc laks ļoti. Kas ir dzīves Dienvidamerikā? Uzlabo asinsriti, gremošanas orgānus. Ēdot čili, izdalās labsajūtas hormoni. No nākošas! Nākošas! Man ir 16! 16! Nav! Audzējiet savos dārzos kriņģerītes. Par kriņģerītes varu pateikt drusciņu. Saules zelta ziedi skaitās. Izmanto sieru receptēs, pievieno zupām, gaļas ēdieniem, aromatizē dzērienus un saldos ēdienus. Es jau izdomāju, ko es Baziliks smaržo pa gabalu! Baziliks skaitās gan šaubu karalis, valdnieku zālīte. Indijā šo kultūru uzskata par svētu. Plaši izmanto pārtikā, tam piemīt ugunīga daba. Noders augstēšanās, ārstēšanā un daudz tur citu. Un arī garšīgs. Un pesto. Pesto mēs taisam rudiņos. Nu, nākošo. Nav. Tā ir krūzmētra. Ārsniecības garš augs un nektār augs uzlabo jebkura garlaicīga salāta garšu. Nav. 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 Nav! Kas tam svarā? Smaržo kā traku? Rozmarīna? Vai! Tas ir dabiskais aspirīns. Galvenokārt kulinārijā lieto, vannām arī var pievienot un būs ūdenim relaksējošs aromāts. Kāda? Nē, ir iedalās tur vēl smalkāk. Pasmaržojies. Šokolādes tā ir. Piparmēta šokolādes smaržo pēc tumšās šokolādes. Neatvietojums garš augs no hito gatavošanā. Restorānos bāros vienmēr liek viņa pie mojito klāt. Pibuku galā. Kas tas ir? Mārucks stiprums. Jā, Mārucks tas ir. Pagāk, ko te par Mārucku te rakstīšos? Mārucks nevajag. Mārucks. Sērds garšau slāvu tautām ienāca jau 9. Gadsimtā, Eiropā tikai 16. Gadsimtā. Mēs visi liekam pie burķiem, pie vēl ka ļoti populārs garšaus latviešiem. Nu, tad nevajadies, ir kur?
Ja es teiktu kinza, ko jūs teiktu? Tad mēs teiktu jā. Koriandris tas ir. Ja šauc vēl par blakšu zāli. Par blakšu zāli sauc tādēļ, kad nogatavojas nu, tādi mazi, mazi graudiņi, ko liek piemēram gurķiem. Burkās pilni dibeni ar tām graudiņiem. Un tad viņi izskatās tā blaktis, ka kopumā saliek. Viegli ļoti audzējams, pats iesējas, cik gribi tik izraukt pavasarī, viņš pats sējas ļoti labi. Lapas arī vēl lietot? Lapas, jā, ļoti labi lapas lietot pie gaļa sēdieniem, kad cep kaut kādu šašliku, mazliet pieliek, viņš ārkārtīgi labu aromātu dzird. Lapas ir nav. Ļoti viegli, viņš pagrādās tā ir. Jā, trepītājs kā es būtu Mārsils. Jā, ja būtu smārts, kāds vēl ir? Tibiāns. Ļoti labi izskatās dobēs, skaisti saug tādi krūviņi. Kaltētam ir intensīvāks aromāts, lieto pie gaļasēdieniem kulinārijā medicīnā. Grieķi peldējās timjāna vannā, dēļu dzer vakarā, lai naktī nemoka murgi. Laba māta! Jā, pareizi, pētersīļas. Katrā latviešu ģimenē lieto, to nu mēs zinām, mēs dekorējam ēdienus un arī garšīgu zupām un viskaukam. Nu, vēl jau man te palika. No, tas beidzot lupstājs. Nu, es tā, jā, nu ievērtēju lupstāju. Lupsis, kas lupsis, lupstājs. Lupstājs ir augst vīriešu potenciju un saimnieču zupā. Un mājas svētībai pie pakša. Pie un mājas svētībai pareizi jābūt pie katras mājas stūra. Viņas atbaida ļaunos kaut kādus nosargāto māju lupstājs. Lupstājiem jābūt pie katras mājas. Vannā? Nu, redzi? Nu, saki. Jā, vannā, tad jā. Jā. Nu, kas vēl tur palika? Nu, to pazīstiet, Dili. Nu, Dili, mūsu latviešu Dili, nu nekur mēs bez Dillēm vispār nevaram. Vēl jau man te divi gabali. Nu, kas tā ir? Nu, kāpēc? Nu, viņai vēl cits vārds ir. Peļu mētra izrādās. Vēl var viņu sauc par smerdeli vai smeršku. Lagdalē neviena putraim desām tā ir pirmā garšviela Lagdalē nelieto. Netaisa putraimdesas bez šīs garšvielas. Kāda smakiņa nāk no viņa. Smakiņa? Jā, smakiņa. Pēc pelēm, jā, nav pēc kaķiem. Nē, nē, pēc pelēm. Nu, un